Man ir patiesas prieks jūs sveikt nedēļas vidū. Šajā raidījumā jūs redzēsiet izglītības iestāžu renovācijas darbi, sporta spēles cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, gājēju celiņa rekonstrukcija, pirms jaunā mācību gada uzsākšanas vairākās Talsu novada skolās un bērnu dārzos tiek veikti dažādi remontdarbi. Vairākās iestādēs darbi jau ir padarīti, citās noris vai tūlīt tiks uzsākti. Šobrīd visaktuālākie ir sanmazglu un fasāžu remontdarbi, kuri tiek veikti vairākos bērnu dārzos un skolās. Projekti mums ir iesākti ir daudz un padarīts arī daudz. Kopsumā ir 16 objekti, kas tika veikti no iepriekšējā gada vai no šī sasaukuma. Sākuma tika izveidota sistēma, kurā to profesionāli izdara, kas ir celtnieki un speciālisti, kurus arindoja kārtībā pēc vajadzības, kas ir pirmskolas izglītības un skolas. Un sākām, teiksim, uzstādījums bija tolets un vispārējās, teiksim, lai varētu darboties skolu. Un tad mēs veicām 16 objektos, un, teiksim, gan lielāks, gan mazāks, kas bija Valgālē kā jumts, jumts, teiksim, nomaiņa un pārējām skolām mazliet mazāk. Tā kā pa lielam šī remonta noklāja pilnīgi viss novada. Nav neviena vieta aizmirst, tā kā mēs arī turpināsim uz priekšu to darīt. Vēl vienu gadu, tad vajadzētu sasniegt kaut kā 90% gatavību. Un mums šobrīd vēl viens liels projekts ir iesākts, izdosies vai ne pa Eiropas naudām arī pamatskolā, izvilkt siltumtrasu, jo šobrīd tur, kur ir autonomā apkur, kur mala kārpusē stāv un ir bīstam bērniem un apkārtējiem. Tā kā, nu, darba ir daudz. Kā minēja Talsu novada pašvaldības izpilddirektors Aldis Vilsons, viens no uzstādījumiem bija tolešu renovācijas, kuras tiek veiktas stendas pirmskolas izglītības iestādes Salī divās grupās, Laidzes pirmskolas izglītības iestādes Papardīte mazai grupiņai, Virbu bērnu dārzā, kā arī Sabiles, Pastenes un Valdemārpils skolās. Arī fasādes tika atjaunotas vairākās izglītības iestādēs. Valdemārpils pirmskolas izglītības iestādē Salstariņš, Virbu pamatskolas ēka, Stendes bērnu dārzam Saulīte. Lauciens pamatskolā vēl šobrīd notiek renovācijas darbi, tiek atjaunota fasāde un labiekārtota skolas teritorija, par kuru tika spriests jau labu laiku, un skolas direktors ir priecīgs, ka šādas pārmaiņas notiek. Pirms septembra jābūt sakārtotai skolai, gan skolas fasādē, gan veiktai apzīmēšanai. Principā laika apstākļi pašreiz ir drusciņa bremzē darbus, bet nu, viss iet pēc grafika. Vienīgā problēma sastāv šis karstais laiks, kas neļauj krāsot fasādi. Fasādes veidojās tāds tā kā līnijas. Līdz ar to kopā ar būvuzņēmēju pieņēmām lēmumu, ka krāsošanas krāsojums lēni, mēs krāsojam vainu, kad uzlabojas laika apstākļi, tas nozīmē, ka paliek drusciņu vēsāks, jo fasādes temperatūra pašreiz ir plus 27, plus 31, un skola ir sakarst, un līdz ar to mūri sakarst, un krāsošanas darbi šāda laika apstākļos nebūtu vēl. Pārmaiņas bija nepieciešams, jo fasāda bija fiziski nolietojusies un arī apdraudēja bērnu droši. Bija problēmas ar to, ka no fasādes atdalījās jau gan ķieģeļu detaļas, gan arī ne tikai krāsojumu detaļas, bet arī apmetumu detaļas. Tās jau apdraudēja bērnu drošību, līdz ar to šie darbi, kas tiks paveikti, viņi uzlabos ne tikai ārējo skolas izskatu, bet arī būs radījis drošu vidi skolēm. Lielas pārmaiņas piedzīvo arī Sabiles vidusskola, kur pavisam drīz uzsāksies remontdarbi 8 skolas klasēs. Tātad skolai ir paredzēti remonta darbi. Pirmajā stāvā tiks remontēts 2 klases un 6 klases tiks remontēts 2. Stāvā. Kāpēc tas notiekās? Un, tas notiekās tāpēc, ka ar jauno mācību gadu ir plānots, ka mazo skolu
kas tautas valodā saucās mazā skola, tātad tiek pārcelt uz lielo skolu. Jo patreiz tā situācija ir drusciņa absurda, kad, ja ir ap 200 audzēkņiem, tad ir iziet to divās ēkās, kas, protams, ir diezgan liels sloks tātad saimnieciskajam budžetam. Nu, koriģējam visu šīsta lietas un tie 200 bērni arī te ļoti labi jutīsies, jo savā laikā šeit ir bijuši ap 500 kaut kur audzēkņiem. Līdz ar to šo te saimniecisko budžetu tā kā pariktējam, ja kas ir, bet vakar tā kā bija jānoslēdzās iepirkumam, iepirkumu organizēja iepirkumu novada iepirkumu komisija, vakar līdz trījiem arī iesniegt šos te pieteikumus, nu, nav man diemžēl informācijas, cik ir pieteikušies, teiksim, loģiski, kur iet izskatīšana, tātad šo te pieteikumu, bet tad redzēsim, es ļoti ceru, teiksim, ka nākamajā nedēļā kaut kur uz beigām noteikti, ka varēs sākties. Visi procesi katrā ziņā skola jau no savas puses ir izdarījusi to, ka mācību klases ir, teiksim tā, iztīrīts no visa liekā, lai celtnieki, kad nāk iekšā, teiksim, var uzsākt uzreiz visas darbības, lai notiktos. Tie tad ir kosmētiskie remonti, tā tad tiek sienas kārtotas, būs tie griesti diezgan beidīgā stāvoklī, tā tad iekarināmie griesti, atbilstoši, teiksim, apgaismojums, elektroinstalācija, jo, nu, apskatoties šīs te klases, jūs redzēsiet, ka ir kaili vadugali, ja, gan rīzai, teiksim, kad nav šo te kontaktu un grīdas tiks mainīts arī, un vēl arī durvis. Tas ir tas, kas pēc tāmēm, teiksim, ir paredzēts šīm te klasēm veikt. Jau šobrīd tiek domāts par nākamajiem nepieciešamajiem renovāciju darbiem izglītības iestādēs, lai tuvā nākotnē tās varētu priecēt darbiniekus un audzēkņus. Tā kā visi zina, kad ir nākušies finanšu plānošanas periods līdz 20. Gadam, tad mēs domājam šogad iesākt nākošu gadu nobeigt vismaz četrām skolām energo audits, kas ir arī izstrādāts projekts, kas būtu skart Vandzeni, Sabili, Talsus un Valdmarpili. Un tā kā mēs paredzēt finansējumu šiem pasākumiem, un tad, kad atverās šie projekti un ir piešķirts finansējums, mēs tā kā būtu pirmie tur un būtu iepriekš izvērtējuši visu šīs vajadzības, nepieciešamības, kas neizdevās mums varbūt šobrīd Virbu skolā. Lai veiksmīgi uzsākas jaunais mācību gads, Baiba Denberga, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija. Šodien Spāris muižā jau no paša rīta pulcējās sportot gribētāji, lai piedalītos sporta spēlēs cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Nu jau 10. Gadu Spāris muižas teritorijā notiek sporta spēles cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Visi dalībnieki bija ļoti ieinteresēti uzsākt sacensības un jau pirms laika izmēģināja disciplīnas. Tāpēc nevelti sporta spēles notiek gan vasarā, gan ziemā. Arī Ģibuļu pagasta pārvaldes vadītājai Kitijai Vecmanei ir liels prieks, ka šāds pasākums notiek. Man ir prieks, ka ir izvēlēti Ģibuļu pagasta pāris muižu par vietu, kur tikties šiem cilvēkiem. Man prieks, ka viņiem būs iespēja pavadīt šo dienu svaigā gaisā, skaistā, siltā, saulainā dienā. Un es ceru, ka viņi uzkrās savu silto enerģiju un kādu vēju dvesmas dzestrumu netik siltajām ziemas dienām, kur veldzēties un kavēties atmiņās. Šādas sacensības tiek rīkotas, lai arī cilvēki ar īpašām vajadzībām varētu iznākt no savām mājām un pavadīt laiku kopā ar sev zināmiem cilvēkiem un iepazīt arī jaunus. Pats kādreiz jaunībā tomēr sportēs nodarbojies un tādā doma bija tāda, lai daudzveidot to invalīdu biedrības darbu, jo mums ir tā, ja tās iespējas daudziem ir ļoti, nu, kā saka, grūti samērojams, jo tur citam ir veselības problēma, citām šodien, ja viņš ir, rīt viņš vairs jau nav, vai kaut nevar vairs nekā izdarīt. Un tāpēc tā doma bija tāds, vismaz divas reizes gadā, vienreiz ziemā un vienreiz vasarā kaut kur taisīt šādas pasākumus. Ideja kāda ir, lai tas cilvēks varētu atbraukt, pirmkārt, lai viņš būtu piebraucams, tagad, lai viņš viegli būtu piebraucams, nu, atbraukt. Pēc tam otrs moments, ja mēs tur vecepļos tāpēc taisam, ka tur ir telps, kur var palikt pa nakti, ja mums tā saruna ir tāda vienošanās, kad var palikt pa nakti, kas grib, tā pašu laikā tur ir laivs, tur ir katamarāni, tur ir pirts, mums bijuši reizes, kad arī bijusi pirts visā, bet mēs skatāmies katru reizi, tas ir tas viss atkarīgs no tām finansēm, ko mēs varam piesaistīt. Un mēs tomēr cenšamies taisīt to pasākumu tā, lai tas nebūtu tikai tāds čeksīts pēc, bet lai tam cilvēkam būtu kā dāvaniņa, būtu kāds, nu, kaut kāds prieks. Te sev, ka daudzi, sevišķi tas ir no pansionātniekiem, viņam ļoti svarīgi tas dabūt šo mazo dāvaniņu, to diplomu, tas viņiem ir, un galvenais, ka iznāk ārā.
Nav te četrās sienās, gan tie, kas ir mājās dzīvo, arī tie, kas pansionātos. Šajā gadā uz pasākumu ieradušies aptuveni 80 sportot gribētāji no Talsiem, Kuldīgas, Rojas, Laucienas, Dundagas un Mērsraga. Viņiem visiem bija iespēja izmēģināt savus spēkus 8 dažādās disciplīnās. Ir dalībnieki, kuri pasākumu apmeklē jau no tā pirms sākumiem. Nu, Spārs mūžā mēs jau piedalāmies ļoti, ļoti ilgi. Tāds, man liekas, cik Spārēji notikušas sacensības, tik arī Rojas invalīdu biedrība arī brauc, jo mums ar Talsu invalīdu biedrību ļoti cieši saites. Un pat no mūsu Rojas, no Rojas iedzīvotājiem arī, kā saka, ir invalīdu biedra, kas ir arī, kā saka, biedra Talsos. Bet nu, tagad mēs esam tomēr Rojas invalīdu biedrība tāda stabila un mēs cenšamies katru gadu būt šeit. Un kā jums patīk? Nu, ļoti patīk. Tiešām ļoti patīk. Ļoti skaista vieta. Ļoti skaista atmosfēra, ļoti laba. Tiešām biedrība uzņem ļoti nu, ideāli. Viss ir sajūsmā. Tad, kad paziņot, ka būs spārē, sporta svēta, tad nu, ir tiešām braucēji un gribētāji. Nu, tad mēs esam šeit. Arī tie dalībnieki, kuri šogad piedalās pirmo reizi, ir ļoti pozitīvi noskaņoti un patiesi izbauda visu notiekošo. Nu, jūtas ļoti labi. Nu, patīkam, svaigā gaisā, smogs visāds. Kudzits. Tas ir ļoti veselīgi. Ko vēl tādu varētu teikt? Patīkam. Ko? Tad jums patīk sportiskas aktivitātes? Tā gan ir. Jaunībā viss bija tā, vēl kaut šo to atceros. O, šodien mēs tur tos riņķīši mētājām, tad tagad atkal būs riņķmēšana. Un kā gāja riņķīšiem? Tur diezgan švaktā. Nu, ka nav sen nodarbojies ar to, tā jau tā sanāk. Ka jau būtu trenējies, tā jau kaut kas cits. Nu, tā principā normāli. Kā būs, tā būs. Cerēsim, ka dabūs medaļu. Talsu invalīdu biedrības valdes priekšsēdētājs ir pateicīgs par ikvienu, kas palīdz organizēt šos svētkus, jo arī cilvēki ar īpašām vajadzībām vēlas aktīvi pavadīt savus brīvos brīžus. Viņš arī aicina turpmāk būt atsaucīgiem un piedalīties sporta svētkos, jo tie ļauj ne tikai izkustēties no ierastās vides, bet iepazīt arī citus cilvēkus. Ja mēs tieši tā, mēs esam aicinājuši visi, mēs nekad nesakām, kad nāk, mēs arī gribam, lai ģimenes locekļi nāk, jo daudz reizes tas invalīds nav tikai viens, viņam ir apkārt ģimene, un bez tās ģimenes viņš tāpat nevar. Tāpēc mēs gribam, lai nāk ārā ģimene, lai nāk bērni ārā, lai viss kopā tur notiek. Bet mēs ar vēlnieks gribam izteikt paldies visiem tiem, kas ir atbalstījuši, jo vien paši mēs to nevaram izdarīt. Un tomēr tas ļoti labi, ka pašvaldība nāk, un arī uzņēmēji daudz reizes nāk pretī un neko nepras pretī par to, ka viņiem ka viņi var ziedot tieši šiem pasākušiem cilvēkiem. Pēc sportiskām aktivitātēm dalībnieki pulcējās Spāris muižā, lai turpinātu dienu brīvā gaisotnē, iepazīstoties un jauki pavadot laiku. Sporta spēlēs viesojās Baiva Demberga, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Ir uzsākta gājēju ceļa rekonstrukcija no Kareivju līdz Zvaigžņu ielai. Pagājušā nedēļā tika uzsākti kāpņu un trotuāra rekonstrukcijas darbi. Būvdarbiem finansējums ticis atvēlēts sastādot 2014. Gada Talsu novada budžetu, bet pilsētas iedzīvotājiem un tās viesiem ir jārēķinās, ka līdz septembra vidum šis gājēju ceļa posms kustībai tiek slēgts. Jau pat laban tiek demontēts līdzšinējais gājēju ceļa segums. Gājēju ceļu pārbūvē tika izlietoti 31887 eiro. Par šo finansējumu gājēju ceļš tiks izklāts ar bruģi un uz betona pamatnēm tiks veidotas kāpnes, lai tās netiktu izskalotas un būtu noturīgākas. Tāpat gājēju ceļa posmā ir plānots uzstādīt 4 soliņus un 3 atkritumu urnas. Gājēju ceļiņš turpināsies arī līdz bērnu laukumam, bet ierobežotā finansējuma dēļ tas tiks izveidots no grants šķēmbu maisījuma, bet ar domu, ka nākotnē to nobruģēs. Darbi jāveic 40 kalendāro dienu laikā, līdz ar to Dižmāras gada tirgus un Leires dienu laikā tas būs slēgts. Lai jums izdevusies atlikusī nedēļa, uz tikšanos nākamreiz!